Pirmais starts pasaules kausa posmam rollerslēpošanā tika dots vakar. Sacensību pirmajā dienā sportistiem nācās sacensties nevien ar konkurentiem, bet arī ar laikapstākļiem, jo trasē bija pamatīgs karstums. Taču sportists norāda, ka apstākļi visiem ir vienādi un labākus rezultātus gūst tie, kur spēj tiem pielāgoties. Ļoti karsta diena, protams, bija smagi, bija jācīnās vairāk ar sevi. Tā kā biju pirms divām nedēļām arī apslimusi, teiktu, tā bija diezgan smagi un izaicinoši šodien startēt, bet ņēmu izaicinājumu un gribēju piedalīties. Šodien smagi, bet apstākļi visiem vienādi, diena karsta, jācīnās ar sevi un ar spēcīgu konkurenci. Prieks, kad ir iespaidīga konkurence, ir jautri, bet visiem šodien ir grūti, manuprāt. Es labāk braucu -20 nekā šitādā karstumā. Tas ir smagi, tas karstums spiež nost. Rollerslēpošana vasarā, kā daļa no treniņa procesa, izmanto gan biatlonisti, gan distanču slēpotāji. Sportisti stāsta, ka viņām šajās sacensībās rezultāts nav pats galvenais. Tā kā, es neesmu tiešā, teiksim, tā rollerslēpotāja, tad es vienkārši atbraucu, teiksim, tā piedalīšanās pēc un redzēt, kādā līmenī es esmu ar slēpotājiem, rollerslēpotājiem, un tagad redzu, ka ir kur pielikt, pilnīgi noteikti. Vasaras sacensības šobrīd it kā nav prioritāte, tas ietilps treniņu procesā. Primāri mēs gatavojamies ziemai, slēpošanai, un šis ir kā labs atskaites punkts vasarai, kas tad ir izdarīts un kas vēl ir jāliek klāt, kas vēl trūkst. Tīri sajūta ziņā, lai nepazaudētu sacensības, kas tas ir un kā jāuzvedās. Sacensību rīkotājs Gunārs Ikaunieks stāsta, ka atšķirības tā parastos distanču slēpošana un roller slēpošana nav liela, taču trasa ir pielāgota tam, lai ja krīt, kritieni nebūtu smagi. Ar šo pasaules kausa posmu, kas ir pirmais šogad, uzsākt arī roller slēpošanas sezonu. Sacensības notiks līdz pat svētdienai. Latvija pārstāv ļoti daudz, gandrīz 30 sportistu startēs no Latvijas, bet, protams, šeit ierindā būs Raimo Vīgans, Lauris Kaparkalējs, Kiti Auziņa. Un svētdien arī starta redzēsim mūsu labāko distanču slēpotāju Patrīci Eiduku, kas startēs Madonā masu starta. Katru gadu ir izdevies faktiski arī kādam no mūsējiem kāpus goda piedestālu un izcīnīt arī pat uzvaras, kas arī motivē, popularizē šo sporta veidu, gan rollerslēpošanu, gan arī slēpošanu noteikti. Šeit ir ļoti labi apstākļi, arī komandas un dalībnieki ir apmierināti un daudzi šeit labprāt atgriež arī gadu no gadu, daudz sportisti šeit startē regulāri. 10 gadus jau Madonā neprasa, vai būs rolleri pasaules kausa, bet prasa, kad būs. Par to ir milzīgs lepnums, tajā skaitā ir bijis arī pasaules čempionāts vienu gadu. Un es domāju, ka mums labi izdodas, un iedzīvotāji to ļoti gaida. Man ļoti liels prieks, kad arī sportiskie panākumi nāk līdz šiem mačiem, un Madonā ir uzvaras lauras plūkuši arī Madonas sportisti, Latvijas atlēti, un tas, man liekas, ir vēl svarīgāk. Kad ir sacensības, ir skatītājiem, ko redzēt, un ir sportiskie rezultāti. Sporta un atpūtas bāzes Mecērs Sils plānots attīstīt tā, lai ne tikai vasarā, bet arī ziemā varētu uzņemt pasaules augstākā līmeņa sacensības biatlonā. Toms Kaufmanis, Emots Mosakovskis, Mārtiņš Svitka, RedTV.